Čau, foršē! Šajā video es gribu drusku ar jums parunāt. Tas ir parunāt ar sevi un dalīties ar jums. Spīdēja ļoti skaista saulīte, un es pat paspēju iziet ārā, bet atkal līs lietus, un viņš ir ļoti svēts, jo tāpēc kad līs lietus, tad ļoti daudz var izdarīt. Reiz. Man patīk, kad līs lietus, notiek ļoti daudz foršas, liederīgas lietas. Par ko es gribu parunāt? Rītā sākās manis vadīts enerģētiskais kurs, 3. kurs par pašvērtību un pašrealizāciju. Un drusku jau pirms tā iet sarunas, un es nemanēšu pilnīgi nekādus vārdus, vienkārši temats ir tāds, kad neviena, bet vairāk saka, kad ir pilnīgs bezsakars, kaut kāds iekšā noticis, bezsakars, un nevajag šim vārdām pieķerties ļoti, bet ko es gribu teikt par šo bezsakaru? Un kāpēc viņš notiek? Kāpēc notiek šis bezsakars? Jo tad, kad tu izzini, tad, kad tu kāp par šīm kāpnītēm augstāk izzinot un paplašinoties, tas nozīmē to, ka tu sāki ļoti daudzām lietām jā, bet kāda ir šī neredzamā puse, tad, kad tu izsaki jebkādus nolūkus tām, ko tu vēlies. Tu nezini, kā notiks šis ceļš, kā notiks šis process, līdz tu nonāksi līdz sevīm. Tu nezini. Tev liekas, ka viss saliksies burvīgi un viss sakārtosies un es palikšu tik forša un es būšu pie zemes, es būšu sazemēta un viss atbildes ātri notiks, jo tāpēc, kad es mācos, tāpēc, kad es izzinu un tāpēc, ka es esmu ieinteresēta un tas tā arī notiek. Bet, kas ir otrs no tās neredzamās, no tās zem ūdens, ja, kas notiek, jo parasti tad, kad tu redzi to virskārtiņu, tas ir viens, ja, ko tu redzi, bet pats svarīgākais notiek tur zem šīten ūdens, zem tās daļas, kuru neviens neredz. Tur būs zaudējumi, tur būs ļoti daudz atklāsmes, tur būs asaras, tur prāts jūks nost, tur zeme līgosies, tur liksies, ka tu krīti iekšā kaut ko. Tev būs tāda sajūta, ka tu vienkārši jūdzies nost. Tev ir bipolāri traucējumi. Vienu brīdi tu esi smejies vienkārši par dzīvi, bet otrā brīdī tu esi jau vārties pa zemi, tāpēc, ka tu netiec ar sevi galā. Es tam visam esmu izgājis cauri. Kā šodien ir forši, kā šīs bezsakars, baigi foršais vārds, es viņu paņemšu priekš sevis arī. Super, paldies tev. Ja tu klausties, tad paldies tev ļoti. Bezsakars tad, kad notiek. Šodien viņš notiek ātri. Man šīs bezsakars notika tad, kad tas bija ilgs process šajā laika līnijā, kad ilgi bija jāiet tam cauri. Ilgi bija tas jāpieredz, ilgi bija tas jāizjūt, un tas bija nogurdinoši. Tas bija tā, ka tu jau vairs sevi kaut kādā brīdī nevari vienkārši fiziski izturēt. Tu neko vairs nevari izturēt, un tev nafīgi vairāk šeit vispār negribas būt. Ja? Bet šodien ir savādāk. Šodien ir tādi forši cilvēki, kā es, un viņi ir ļoti daudz, es domāju, ja jūs atrodat savējos, kas rezonē pēc enerģijas, un viņi vienkārši caur. Bija periods, kad es vienkārši sevi mācīju, es atceros, un caur sevis mācīšanu, jo viss tas, ar ko es esmu dalījusies, tas ir bijis sākotnēji priekš manis, tas ir priekš manis iziets, un tikai tad tiem cilvēkiem, kuriem tās aizķerās. Caur tādu veselīgu humoru šodien, tas ir, kas jau ir izzināts, bet, ziniet kā, man ir uzdevums jums. Nākošu nedēļu pamēģināsiet, ko? Nākošu nedēļu jūs pamēģināsiet sev dot iespēju. Nākošu nedēļu jūs sevi izaicināsiet. Kādā ziņā?
Nevis tajā ziņā, kad es būšu tagad ļoti nopietna, es būšu ļoti mērķtiecīga, es mācīšos, es izzināšu, es paplašināšos un es tapšu kaut kad. Nē. Šie nolūki, kuri tiek izteikti ļoti, ļoti nopietni, viņi ļoti bieži nāk no prāta, un viņi ļoti bieži nav pat paša cilvēka nolūki. Ja? Tie ir tādi kā sabiedrībā, viņi kaut kur kā tādas enerģijas kaut kur karājās, kaut kur tiek noteikti, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi tā justies, un jums ir jāraksta un jāmanifestē tas viss, un ja jūs to nedarīsiet, vispār nekas dzīvē nenotiks. Ja? Bet kamēr ir šis process, kamēr jūs katrs tuvojoties sev, tās vēl vairāk var nospiest šo te sajūtu, to pieredzēt. Tad, kad ir vēl cilvēks procesā, tad, kad viņš vēl nav nonācis līdz šim te brīdim, kad viņš ir pie sevis, kad tas viss notiek viegli. Nevajag sev stādīt šādus mērķus, tāpēc tas nozīmē to, ka tu vienkārši savu ķieģeļus liet virsū. Nevis tu viņus cel, bet tu viņus liec kā smagumu sev virsū, tāpēc, ka tu neesi izaudzis līdz tam. Tikai tad, kad tu esi enerģētiski izaudzis līdz tam, un tev tāds būs nākošana daļa uzdevums kāds. Tu dos sev iespēju ar tādu kā ļoti dzīvu, iekšējā, mazā bērna attieksmi pret visu to, kas ar tevi notiek. Es jau došu iespēju būt tādam. Es pamēģināšu būt tādam. Ar tādu ļoti foršu, veselīgu spēli jūs noteikti katrs atcerieties, un es ticu, ka arī viss šis ir kaut kur dzirdēts no kādiem cilvēkiem. Vienkārši iespējams tas nav tā kā uztverts tajā brīdī, ja tāpēc, ka jūs esat citā līmenī, kur drusku vēl ir šis ten, man bija pierakstījis tas vārds, kur ir bezsakars mazlietiņ vēl, ja? Tad, kad ir bezsakars, tad šī viegluma nav, un šī ten tāda forša dzīva bērna attieksme pret to, kāds tu vēlies būt, kāda tu vēlies būt, viņa vienkārši nenotiek, tāpēc, ka tu vēl neesi līdz šai sajūtai nonācis, tāpēc nākošana dēļ mazliet paeksperimentējiet ar sevi. Ja jūs to dariet, tas ir super, bet ja jūs to nedariet, vienkārši pamēģiniet. Es pauzodu pie šīs domas, kad es gribu, lai, un es vēlos, lai, un es pati ar to sevi arī daru, ja, kā piemēru, tāpēc es to arī stāstu, un man tas sanāk, un man tas izdodas. Atcerieties bērnībā, tad, kad jūs bijāt maz bērni, kāda absolūta šitien bezrūpība iekšā valdīja, vienkārši kā sajūta, kaut ko darot. Nebija bailes, bija vienkārši dzīve, vienkārši rīts, nezinu kā nāk, jūs piecēlāties, katrs gāja, darīja čau māmu, čau tēt, čau vecā māte. Es eju, un es atceros sevi, kad bija ļoti daudz kaimiņu dārzi, kaimiņu ogas, un pilnīgi absolūta bezbailība peldēt pāri upēm, ar riņķiem lēkt laipiņās, rāpties kokos, ar šādu sajūtu, kad tu vakar atnāc mājās, netīri muti, es atvainojos pačurājis pie krūma, man nāk, es dalos, bet es laimīgs. Ticiet, tad, kad jūs ar savām šīm ten iekšējā dzīvā bērna acīm skatīsieties uz to visu nopietno, kas jums dzīvē ir katru dienu jādara, tad, kad jūs vairs neizvēlēsieties ciest un jūs to skaļi balsī pie sevis pateiksiet, jums būs labs miegs, jums būs ļoti laba veselība, un jums viss notiks. Notiks, ir jāmaina šī domāšana, kā jūs pieiet pie jebkādas nopietnas situācijas. Ir jāmaina uztvere, kā jūs pieiet pie jebkāda sava izteikta mērķa un nolūka. Nopietnību malā. Es gribu, lai notiek veselīgi smiekli tajā visā.
tad, kad notiek dzīvība, kuru tu šajā situācijā liec iekšā pats, notiek cits rezultāts. Pat ne tāds, kā izdomā prāts rezultāts. Viņš ar laiku, tu redzi, ka viņš notiek vēl labāks. Tāpēc, kad šim iekšējam bērnam viņš dod tev to virzienu, tu tam piekrīti vai tu tam nepiekrīti, tas ir pilnīgi cits, jo tu vairāk esi prātā, jo tu vairāk esi nopietnībā, jo tu vairāk cīnīsies. Bet tavs uzdevums šeit nav cīnīties. Tavs uzdevums ir atļaujot sev, baudot, pieredzēt, iet, realizēt, teikt, stāstīt, dalīties. Man ir šāds risinājums, es to jums pienesu. Pofīgi, vai kādam tas atsauksies. Pofīgi, tu to dari, tu to izsaki, un jo tu vairāk caur sevi to dari, jo vairāk no augšas viņi skatās. Bērns tā nozīmē, šitam nevajag pieķerties. Viņš grib, mēs viņam dosim vairāk. Mēs viņam dosim šo realizāciju, mēs viņam dosim variantus, un vēl šeit, jo jūs vairāk esat šajā viegluma sajūtā, nevis bezsakarā, kas ir baigi foršais, notiek savādāk viss. Realizējas savādāk viss. Tas ir dzīvāk, caur vieglumu, caur arī tad, kad nesanāk tā, kā saka prāts, jums ir, jūs tāpatās ļoti daudzās lietās redziet ieguvumus. Tas ir tās, ko es esmu teikusi jau simtiem reižu, un tiešām tas tā arī ir. Tad, kad cilvēks dzird šos mazos dievišķos pieskārienus, kas atnāk un notiek kā ļoti īsas, mazas ziņas, tu viņus dzirdi kaut kādā brīdī, kaut ko darot, tu viņus dzirdi, piefiksē to, piefiksē idejas, piefiksē, ierakstī, telefonu notīs vai ierakstī kādam citam cilvēkam, ja? Ieraksti to, piefiksē uz lapas, ja tev notiek idejas, viņas ir ļoti īsas. Un tev liekas, kā tu viņas atcerēsies, bet tu viņas aizmirsīsi. Šie ir īsi dievišķi pieskārieni, ko tev pat taisno no avota caur tevi ielai iekšā, kas tev ir jādara. Prāts pieslēdzās un saka, nē, pilnīgi garām. Nē, kur? Es taču nevaru. Man nav iespēju. Nē, es nevaru. Tu nevari, tad tev nebūs. Bet, ja tu ieklausies sevī, tajā vieglumā, ļoti lielā paļāvībā un trenējot šādi, tevi arvien vairāk un vairāk rodas ticība tam, ka tu vari. Tu nezini, kur viens mērķis, kuru tu sev esi uzstādījis, tevi aizvedīs. Pat ne tajā, ko tev teiks prāts, kad būs kaut kādi ieguvumi. Viņš tev aizvirzīs kaut kur, kur būs vēl daudz vairāk. Bet ja tu nemēģināsi, tu neko neiegūsi un nekas nebūs. Un noņemt nos no prāta, kas man pašai bija arī jānoņem un ko es dalos ar ko es dalos ar jums, tev nav jābūt, kā sistēma pienes kaut kādam, ar kaut kādām īpašībām, ar kaut kādu savu dzīves pieredzes izaugsmi, ar kaut ko tādu, kad redziet, man ir fufelis. Jā, ir profesijas, kur tas ir ļoti vajadzīgs. Es nerunāju noteikti par ārstiem un kaut ko ļoti specifisku, bet šajā radošumā, kas notiek uz priekšu, cilvēka katra individuāls radošums, kur viņš pienes nevis kaut kur no kāda cita paņemot, bet caur sevi, tāpēc, ka visiem cilvēkiem sastrādājoties un atrodot šos te savējos cilvēkus, viņiem vajadzīga tikai un vienīgi tava enerģija. Viņiem nav vajadzīga neviena papīra. Viņiem ir vajadzīgas tavas idejas, viņiem vajadzīga tavas spīdošās acis, viņiem ir vajadzīga tava iedvesma un tava motivācija. Šodien ļoti ātri var iziet ārā no šī
Man tā patīk tas vārds, es nevaru viņu paņemšu arī bezsakara, superīgs vienkārši. Tas tik pozitīvi izklausās, vai ne? Nevis man ir transformācija vai kaut kāda depresija, bet man ir bezsakars. Tas ir baigi forši. Nu šita bezsakara, viņš pat izklausās ļoti, ļoti pozitīvi. Jau tā, ka ja tev ir bezsakars, значит, jau tev ir tā kā iespējas mazliet savādāk sākt skatīties uz kaut kādām sevi un uz kaut kādām dzīves situācijām. Vienkārši pamēģiniet nākošu nedēļu. Pamēģiniet šo. Klausieties kaut vai šo ierakstu katru dienu, lai sevī rāstu šo te sajūtu, uzturiet to. Lai caur tādu foršu, veselīgu humoru paskatīties uz visām dzīves situācijām. Man arī ir pienākumi. Man arī ir pret valsti atbildība. Man arī tas viss ir. Nē, man nekas nekrīt no gaisa. Es to pati daru. Viena pati, bļaģ. Bet es to daru un es baudu un kaifoju no tā, kā es to daru. Un kā pie manis nāk, lai tas viss notiktu rīķī apkārt, mīļie cilvēki. Neatnāks neviens ar burvju nūjiņu, nepieskarsies, bļaģis, tev neieliks tev neko rokās, kamēr tu pats nepiecels savu dibuā un neies un nedarīsi. Tāpēc ir tādi cilvēki, kā es un kā vēl citi, kuri tam ir izgājuši caurī. Un jums nav jāatkārto kaut kādas manas vai citu cilvēku ilgu gadu kļūdas. Paņemiet un vienkārši dariet. Cilvēks ir slings. Es zinu, ka cilvēks ir slings. Es zinu, ka viņam vajag citreiz pārlikt pacelīti un kārtīgi blina siksnu nodot vai ar žagariņiem. Es zinu. Bet ir jāiet un jādara. Un jāiet ārā no tā bezsakara, jo viņā var ieķerties. Ja? Un tas nav nevienam vajadzīgs. Atstāt to, kas palīdz atnākt pie sevis, tā ir daba. Tas ir ūdens, tas ir laiks sev, tas ir ļoti forša, konstruktīva, pilna atpūta priekš sevis. Tas ir vēl savādākā pūsa, no kuras tā kā tev uzpildoties, sāzemējoties dabā, tu atkal vari darīt to, kas tev patīk. Un ja tu rīt nezini to, kas tev patīk šodien, tu to uzzināsi, ja tu savu šo ten iekšējo sajūtu trenēsi, kā es saku, kā muskuli, acis ciet. Es savienojos ar sevi, es dzirdu savas atbildes, es esmu dievišķā plūsmā, es realizēju, es jūtu šo piepildījumu, es eju, es redzu, es ticu, tās ir jātrenē. To nevar iemācīties grāmatās. Ļoti daudzi cilvēki, kuri ir patiešām gudri, un viņi arī vada kursus, un viņi pienes informāciju prātam. Izlasītu, kaut kur paņemtu. Šodien ir tas un tas. Nē, bļaļ, šodien tā nav. Tā nav. Šodien ir tā, kā es izvēlos. Šodien ir tieši tā, kā es vēlos. Un ja varbūt es nejūtos uzreiz, kā es gribētu justies, tad mans mērķis ir radīt sevi šo sajūtu un ap sevi, lai viss notiktu. Pareizi. Tāpēc, kad šodien un šodienas laika līnijā un turpmāk uz priekšu pats svarīgākais ir, kādu vidi jūs radiet sevi iekšā. Caur sajūtām. Jums ir jāsajūtas, kad jums jau ir. Jums ir jāsajūtas, ka jūs jau kaut kur esat, kaut ko realizējat, pieredzat. Rezultāts jau ir. Vizualizējiet to, trenējiet šo muskuli. Un tas, kur viņš man ir pierakstīts, bezsakars. Viņš paliks arī savādāks, viņš paliks interesantāks. Uz viņu skatīties būs foršāk. Šādi jūs tuvojaties sev, ir šie periodi, kad ir jābūt šim bezsakaram. Tāpēc, ka tieši tajos brīžos notiek ļoti daudz vērtīgas atziņas, un viņas nevienmēr mūsu prātam un cilvēcīgajam egoismam ir vieglas, tāpēc, ka viņas nāk no sirds, un viss tas, kas nāk no sirds, tev vienkārši ir jānoskaņojas uz tā.
Ja? Un tad, kad tu noskaņojies uz šīs te notis, kas nāk no sirds, tad arī viss apkārt, kas notiek, kas pakārtojas, ko jūs radiet, kur jūs strādājat, ko jūs pienesiet, ko jūs izziniet, ko jūs mācāties, tas ir citā garšā. Ja? Tā kā es jums nemācu, jūs varat vispār šito neņemt galvā, prātā, jūs vienkārši varat bet neklausīties. Aizšķirt tālāk, informāciju es nododu tikai un vienīgi savējiem cilvēkiem, tām dvēselēm, kuras šo dzird, kuras šo pieņem un kurām tas strādā. Un es zinu, ka ļoti daudziem tas strādā. Vismīļā, superīgs 20 minūtes, es domāju, ka es tikai 10 minūtes runāšu, tāpēc ar foršu veselīgu humoru par visu to, kas notiek katru dienu. Šis vārds ir vienkārši unikāls. Super. Paldies, pat saulīt uzspīdē man. Viss. Paldies, man.